Referendumu par pievienošanos Eiropas Savienībai Latvijā, Lietuvā un Igaunijā notika 2003. Gadā, bet 2004. Gada 1. Maijā Latvija un vēl 9 valsts kļuva par pilntiesīgām Eiropas Savienības dalību valstīm, un tā bija lielākā paplašināšanās bloka pastāvēšanas vēsturē. Zinām, eiforijas sajūta bija gan tā brīža politiķiem, gan vairumam iedzīvotāju piepildīt sapnis un cerības uz arvien labāku dzīvi nākotnē. 9. Maijā visā Eiropā un arī Latvijā plaši atzīmējam Eiropas dienu. Un tādēļ šorīt uz interviju mums pievienojas Eiropas komisijas pārstāvniecības Latvijā vadītāja Zana Petra. Labrīt. Labrīt. Jā, svinot Eiropas dienu, un katru gadu liekami citādāki vai atšķirīgāk tie uzsvari. Kā šogad, kā atzīmēs Eiropas dienu visā Latvijā un kam tad pievērsīs lielāko uzmanību šoreiz? Jā, kā jūs minējat, protams, katru gadu ir savi uzsvari. Un es domāju, šogad viennozīmīgi mēs saglabājam uzsvaru uz solidaritāti ar Ukrainu. Tas, protams, ir galvenais temats, bet otrs ir 2023. Gads ir pasludināts par Eiropas prasmju gadu. Un tad arī šī gada, kā lai saka, tāds, šīs Eiropas dienas nosaukums ir izzanu, piedalos un lepojos, kur mēs mudinam apgūt jaunas prasmes, paplašināt zināšanas. Un šajā sakarā arī, protams, notiks daudz un dažādi pasākumi visā Latvijā un arī Eiropas Savienības mājā. Par prasmju gadu un pēc mazliet brītiņa, mazliet vēlāk parunāsim, bet šis svarīgais jautājums par solidaritāti ar Ukrainu, par atbalstu. Eiropa sniedz milzīgu atbalstu finansiāli, vairāk nekā 70 miljardi eiro jau ir sniegta palīdzība Ukrainai, bet cik vienot tomēr Eiropa ir šajā jautājumā, jo skaidrs, ka sekojot ziņām līdz ik pa laikam ir redzams, ka atsevišķas dalību valstis varbūt uzreiz tādā vienotā solī ar visiem neiet. Šī gada laikā, es domāju, ka Eiropa ir pierādījusi šo savu vienotību un savu spēju pieņemt lēmumus, ka tie ir nepieciešami. Un te es teikšu, atsaukšos uz Eiropas komisijas priekšsēdētāju Ursulu von der Leyen, kura Davosas forumā teica, ka Eiropa nekad nav bijusi vienotāka. Un, protams, ir diskusijas dažādās darba grupās, dažādos formātos, bet tas nenozīmē, ka beigu rezultātā netiek nonākts pie konkrēta lēmuma. Kā redzat, jā, ir pieņemta jau 10 sankciju paketes, tagad jau ir arī piedāvājums par 11. Sankciju paketi, ir milzīgs šis dažādu veidu atbalsts, sākot no humanitārā, militārā, makrofinansiālā, budžeta atbalsta un viss pārējais, jau minēto turpat šo 7 miljardu apmērā. Tā kā es domāju, ka šis gads tiešām ir parādījis, ka Eiropa ir vienota un ir solidāra ar Ukrainu. Un to arī parāda šīs dienas Eiropas komisijas priekšsēdētājas vizīte Kijevā, kas ir vēl viens apliecinājums. Jā, vienīgais noteikti jautājums ir par to ātrumu un efektivitāti, kā tad šie lēmumi tika pieņemti. Jūs minējat 11. Sankciju paketi, kas tajā iekļauts tiks? Šis ir atkal komisijas piedāvājums, kas, protams, ir tagad dalība valsts apspriešanai, un es domāju, pagaidīsim, kad būs rezultāts, bet svarīgi ir, lai neviena no sankcijām arī netiktu apvietas, un liels uzsvars ir tieši uz to, lai, teiksim, sakmētu to, lai sankcijas netiktu apvietas. Jāteic, mēs Latvija, protams, kopā ar pārējām Baltijas valstīm ar Poliju esam vistuvāk tieši kā aktīvai kara zonai, un šajā vairāk nekā gandrīz jau pusotra gada laikā mēs esam spēlējuši arī ļoti nozīmīgu lomu, skaidrojot partneriem, cik nopietna ir situācija, jo īpaši kara sākumā, kad varbūt ne visi arī bija gatavi būt tik dzirdīgi un tik atvērti šai informācijai, kas daudziem varbūt bija vienkārši nepatīkami to dzirdēt. Cik nozīmīgi ir Latvijas loma šajā dialogā skaidrojošajā? Es domāju, ka Latvijas, Baltijas valstu, Polijas loma viennozīmīgi ir bijusi liela un tā tika uzklausīta. Un atkal jau uz to bieži atsaucās arī līderi, ka viņi iepriekš nebija dzirdējuši varbūt šīs bažas, kas nāca no Baltijas valstīm. Bet tagad ir skaidrs, ka jā, šie draudi ir reāli. Un es domāju, par to ir jā, arī Baltijas valstīm bijusi liela loma šo viedokli veidojot. Lielās rietumu valstis, kas tomēr ir tālāk no mūsu reģiona, tā neskatās šķībi uz mūsu viedokli, uz to mūsu pozīciju, vai tomēr tā diezgan skaidri saprot arī to mūsu vēstījumu? Es domāju, ka tagad šis vēstījums ir skaidrs. Ja vēl kādu laiku atpakaļ kādam arī būtu kāda baža, tad es domāju, tagad par to vairs nav šaubu. Nākamgad apritēs 20 gadi, kopš Latvija ir Eiropas Savienības dalība valsts. Referendums 2003. Gadā, un es ļoti labi atceros, ka teiksim, tajā sabiedrībā, kas man bija apkārt, vairāk
attieksme nebija viennozīmīga. Bija diezgan daudz cilvēku, kuri bija skeptiski. Bija daļa cilvēku, kuri domāja, ka nu, mēs tādā tā kā jaunā padomju savienībā varbūt tagad iestāsimies. No otras puses bija tie, kuri bija ļoti optimistiski un kuri uzskatīja, ka nu, tik tūlīt jau rītdien viss būs labi un viss būs brīnišķīgi. Bet skaidrs, ka šajos 20 gados mēs esam piedzīvojuši milzīgu izaugsmu un lielā mērā tas ir pateicoties Eiropas Savienībai, arī Eiropas fondu naudai, protams. Kā jūs teikt, cik nozīmīga Latvijas izaugsmē ir bijusi šī dalība 20 gadu garumā Eiropas Savienībā? Es domāju, ka mēs šo dalību Eiropas Savienībā apzināmies, jo īpaši tagad skatoties, kas notiek Ukrainā. Un ja mēs paskatāmies uz šiem 20 gadiem, arī Latvijas ieguvums ir bijis neatsverams. Ja sākotnēji mēs runājam par to, ka Latvijas iekšzemes koprodukts sastādīja apmēram 43% no Eiropas Savienības vidējā, tad pagājušā gadā mēs runājam par 74%. Tā kā arī Latvijas izaugsme ir bijusi nozīmīga. Un šī Eiropas Savienības fondu naudas ir viennozīmīgi tam palīdzējušas. Kopējais apjoms ir aptuveni 15 miljārdi, un arī nākamajam periodam, kas ir 21. līdz 27. gads, mēs skatāmies uz ievērojamiem finanšu līdzekļiem, kas noteikti palīdzēs arī turpināt šo zaļo un digitālo pārēju, kas ir arī Eiropas komisijas un Latvijas prioritātes. Jo šeit mēs arī redzējām tos vēsturiskos gadus, kur tālaik prezidenta Vairvīģa Freibega parakšos dokumentus tajā laikā par iestāšanos Eiropas Savienībā. Nu, vēl tas jautājums noteikti ir par to, cik efektīvi mēs tad esam izmantojuši tās Eiropas Savienības iespējas. Es, ko redzam statistikā, tīri skaitļos, kaut vai daudzos rādītājus, kas saistīti ar dzīves kvalitāti. Nu, veselības aprūpe, vidējais dzīves ilgums ar vidējās algas, ceļu satiksmes negadījumā bojāgājušo skaits. Nu, tas liek uzdot jautājumu, jo vismaz šajos rādītājos mēs esam vieni no pēdējiem vai paši pēdējie, vismaz tādos, tādā kontekstā plašākā Eiropas. Nu, cik tad efektīvi mēs spējam izmantot Eiropas Savienības iespējas? Es domāju, ka Latvija sekmīgi izmanto Eiropas Savienības iespējas, bet, protams, arī Eiropas komisija pa brīdim nāk klajā rekomendācijām par jomām, kur būtu nepieciešams vairāk investēt, tā kā pētniecība, inovācijas vai, teiksim, arī padomāt par viens vai otrs nozars pārveidi. Tā kā, nu, protams, ir virkni jautājumi, kas ir jāturpina risināt. Bet vai tās rekomendācijas ir sadzied? Jā, es domāju, ka, protams, virkni sadzirdētas un laika gaitā arī risināts. Bet par pozitīvo runājot, kā jūs teiktu, kas ir tas, ar ko mēs, Latvija, Eiropā varam lepoties? Tieši par to arī šodien ir Eiropas Savienības mājas svētki, par cilvēkiem, ar ko Latvija lepojās, par lietām, ar ko Latvija lepojās. Un dienas garumā būs iespēja iepazīties gan ar virkni paveikto interaktīvā veidā, lai, protams, tas būtu visiem interesanti, no pašiem mazākajiem līdz vecākajai paudzei. Būs visdažādākās gan spēles, dziesmas, visdažādākais pasākumu klāsts, un es domāju, ka Latvijai ir ļoti, ļoti daudz ar ko lepoties, sākot no mūsu kultūras bagātībām līdz, protams, arī tam, ko dara mūsu zinātnieki un pētnieki, jo ir tik daudz panākumu, par ko varbūt mēs pat ikdienā neaizdomājamies un nerunājam, bet kas viennozīmīgi ir un par ko mums ir jālepojās. Pavisam īsi par prasmju gada aktivitātēm, kas tiks piedāvāts iedzīvotājiem? Es varbūt šodien minēšu konkrēti tieši par šodienas pasākumu, kas būs Eiropas Savienības māja, bet, protams, arī mūsu Europe Direct centri, kur ir veseli astoņi, visā Latvijā organizē virkni pasākumus. Bet Eiropas Savienības mājā būs iespēja iepazīties ar dažādām prasmēm vai dalību valstu, arī dažādību. Es domāju, būs interesanta diena. Jā, vakar runājām arī par Eiropas eksāmenu, tā kā tur arī noteikti arī kurš atsvaidzināt vai uzzināt daudz ko jaunu par Eiropu un Eiropas Savienību kopumā. Kā minējāt, izzinu, piedalos, lepojos ar tie atslēgas vārdi šai Eiropas dienai. Nu, kaut biežāk mēs lepotos ar to, kas mums ir, vai ne? Paldies šorīt par sarunu. Un lai izdevusies Eiropas diena, Zane Petre, Eiropas komisijas pārstāvniecības Latvijā vadītāja.